Re, viss ēters ir te! Bet turpinoties sarunām par atbalstu Ukrainai karā pret Krieviju un arī par Austrumeiropas drošības spēcināšanu. Latvijā šodien ieradīsies NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs, arī Spānijas premjerministrs Pedro Sančes un Kanādas premjerministrs Justins Trudeau. Un lai vairāk uzzinātu par mūsu drošības garantēšanas plāniem un vērtētu rietumvalstu sniegto palīdzību Ukrainai karā pret agresoru, uz interviju esam aicinājuši aizsardzības ministru Ārti Pabriku. Labrīt! Labrīt! Šajās dienās tiešām Latvija ir starptautiskās uzmanības centrā, tā var teikt, pie mums tāda kalibra amatpersonas ierodas, kas nebūtu nav noticis katru dienu, ASV valsts sekretārs, Kanādas premjers, NATO ģenerālsekretārs. Šāda līmeņa vizītes, es saprotu, jau pašas par sevi apliecina, ka Eiropas drošības jautājums ir svarīgs visos līmeņos, vai tieši tā mēs arī to uztveram? Tas nav tikai dēļ drošības, tas ir arī tāpēc, ka tomēr Baltijas un Polijas viedoklis ir izrādījies pareizs gandrīz visos gadījumos, kad mēs analizējam ilgtermiņā Krievijas situāciju. Un tādēļ, nu, ja es drīkstētu tā teikt, tad Baltijas, Polijas, Somijas, Zviedrijas akcijas kopumā šajā visā diskusijā ir pacēlušās daudz uz augšu. Savēda ekspertīze tādēļ. Principā jā, un no šāda viedokļa, protams, ka ņemot vērā arī, ka Krievija mums ir tuvāk, ekspertīze tas ir viens, un otrs arī tās vajadzības, jo šie kolēģi ierodās pie mums, tāpatās, kā vakar man bija vakariņas ar Kanādas aizsardzības ministri, un viņi arī jautā, nu, kā mēs varam kopīgi ar jums šeit nodrošināt vairāk drošības reģionā. Bet to pasakot, protams, es arī gribēju izmantot šo iespēju un Latvijas sabiedrībai pateikt, mums nav pamata panikai, mēs varam justies gana droši, un šīs kolektīvās aizsardzības sistēmas un mūsu armijas spējas ir gana labas, lai pašlaik mums neviens neapdraudētu. Starp citu, runājot par to, ka mums nav pamata panikai un mums tiešām mēs esam drošībā, bet tomēr pēdējās dienās, nu skaidrs, iemesli satraukumi ir ļoti daudz, un sociālajos tīklos redzu, ka cilvēki raksta, ka viņiem, piemēram, nav skaidrs, kā viņiem būtu jārīkojas, ja nu nedod Dievs Latvijā kaut kas notiktu. Vai aizsardzības ministrijai ir tāds, nezinu, pamācību plāns, soļu plāns, ko cilvēkam darīt, kur iet, kā rīkoties? Protams, ragavas ir jātais vasarā, un pašlaik pēkšņi visi ir pievērsuši uzmanību tam, piemēram, ka mēs runājam par šo 72 stundu brošūru un par mugursomu un pārējo, un cilvēki arī pat man pazīstam zvana, nu kas tad tur bija jāliek iekšā un ko darīsim, bet, miļie draugi, nu mēs jau par to runājam pirms diviem gadiem. Tās lietas tiešām ir jātur kārtībā, tam nav tieša sakara ar to, ka varētu, piemēram, rīt sākties šeit konflikts, bet mums vienmēr ir jābūt drusciņ ar domu aiz auss, par to, kad krīzes var būt un būsim gatavi. Kas attiecās uz tādu civilo aizsardzību, tad šeit, protams, es esmu arī pagājušo nedēļu lūdzis gan valsts, gan vidas ministriju, gan arī iekšlietu ministriju, un es lūdzu arī visām pašvaldībām, kuras ir tieši atbildīgas, jūsu pašvaldības ir tieši atbildīgas par civilo aizsardzību šīm pašvaldībām. Tad arī beidzot ir jānotrauš putekļi no grāmatplauktiem, jāizņem tie vecie plāni un jāpaskatās, vai viņi ir realistiski, vai viņi vienkārši uzrakstīt kādai birokrātiskai atskaitei. Pēdējam nevajadzētu būt. Bet visu to pasakot atkal mums nav lielam satraukumam pamata, viss ir normāli, bet darbs ir jāizdara. Nevarētu būt tā, es pieļauju, ka daudziem cilvēkiem tomēr drusku tāda, nu ja ne izsavienojums, tāda dzirkstele visu laiku starp šīm divām pozīcijām prātā veidojas. No vienas puses mēs esam drošībā, ticam piektajam pantam, ticam arī savam bruņotā spēju aizsardzības iespējām, un tai pašā laikā gatavojam ārkārtas somu gadījumam, ja ir jāevakuējas. Nu, tas, protams, ir, kā mēs zinām, gatavojies karam un tic uz mieru. Vai arī... Ne, bet tieši tā, mūsu uzdevums ir atturēt, parādīt, ka mēs esam gatavi un spējīgi, un tas ir vislabākais drošības garants. Un, protams, ja jūs skatāties uz aizsardzības nozara, aizsardzības ministrija, mūsu uzdevums ir nevis dzīvot ilūzijās, bet vienmēr redzēt, kas varētu būt iespējamais sliktākais plāns un būt tam gatavam. Bet sabiedrībā savukārt, nu, tas ir cilvēkam dabiski. Protams, ka cilvēki sāk risināt savas problēmas, tad, kad viņas jau smeļās kā ūdens mutē. Un tam sliktākajam jau nevajadzētu būt. Ne, un, jā, bet šeit nav jautājums par ticību. Ir vienkārši jāsagatavojās, ir jābūt gatavam un būs miers. Savu veidā buklets vai nu, kādas vadlīnijas arī informatīvākā ar aspektiem nebūtu ļoti akūti vajadzīgs šajā brīdī. Nu, patiesībā tas jau arī ir tas, par ko mēs runājam, ja mēs paskatieties sarks.lv un tā tālāk, un tas, ko mēs politiski pašreiz paužam arī mūsu sabiedrotajiem, ir, ka mums ir jāpārdur šis informācijas burbulis, kas ietver Krieviju,
Jo, diemžēl, Krievijas tauta ir nozombēta apmēram tāpatās, kā vācieši bija nacistu laikā. Un otrs ir, mums jārada šīs krievu valodas ziņu iespējas piekļuve. Arī šeit pat Latvijā, kur ir cilvēki arī, kas joprojām tic, ka Kremlis ir labs un Putins ir pūkains. Un es atvainos par izteicieniem, bet vienkārši tic šiem meliem. Tā tam nevajadzētu būt, un mēs daram, ko varam šajā virzienā, bet tas atkal nav tikai aizsardzības nozares darbs. Jā, nu tur ir zināmas grūtības ar ziņu izplatīšanu krievu valodā dažāda mēroga medijos. Uzreiz ir valodas regulējums, citi jautājumi. Es vienmēr esmu uzskatījis, ka mums šeit Latvijā vajadzētu būt tādam kvalitatīvam mēdijam krievu valodā, kas sniedzās un modernā tehnoloģija to atļauj, arī iekšā Krievijā. Un mēs šeit strādājam arī kopā ar dažādām, nu jau tādām zināmām, rietuma raidu kompānijām, kas strādāja arī augstākā laikā, un es domāju, ka tā situācija atgriezīsies. Šeit Rīgā vajadzētu būt arī tādām pārstāvniecībām. Ja vien Krievija neaizslēgs internetu pavisam, kā izskan ziņās. Nu, lai pamēģinu, paskatīsimies vēl, kā tas strādās. Runājot par drošību, protams, NATO ir viens no mūsu lielajiem drošības garantiem. Jūs šodien tiksieties ar NATO ģenerālsekretāru Jens Stoltenbergu. Vai varat atklāt, par ko runāsiet? Protams, nu, mēs pirmām kārtām runāsim par to, kā mēs varam labāk palīdzēt Ukraiņiem aizsargāt savu valstu pret šo uzbrukumu un agresiju. Tas ir vienmēr pirmais punkts. Jā, vakar... Ukraiņi prasa slēgt debesis. Jā, Ukraiņi to prasa, bet mums jāpaskatās šeit ir saprātīgi uz šo jautājumu. Pirmām kārtām, jā, mums ir jāsniedz maksimāla palīdzība Ukraiņiem. To es teicu arī vakar Trudeau vietniecei, vicepremjerei Frīlandei, kas man zvanīja vakar. Otrām kārtām, ja mēs mums nevajadzētu, tiksim tā, pārspīlēt šīs debesu slēgšanas nozīmi, jo pašlaik Ukraiņi visvairāk cieš no artilērijas uzbrukumiem un no raķešu uzbrukumiem. Debesu slēgšana pirmkārt neatrisinās šo jautājumu. Otrām kārtām šāda veida debesu slēgšana virs Ukraiņas nozīmētu tiešu NATO un Krievijas konfliktu, un es nedomāju, ka pašlaik NATO dalību valsts ir gatavas iniciēt karu ar Krieviju. Ja kas Krievija... kā norādīts var kardarbību paplašināt, nevis to ātrāk? Nē, nu ja Krievija gribēs karot ar NATO, tas ir tā kā atsevišķos krievu jokos. Viņi vienmēr to var darīt, un mēs tam vienmēr būsim gatavi. Bet mēs nebūsim tie, un mēs nekad neesam tie, kas kādreiz ir Krievijai, teiksim, pateikuši, mēs gribam ar jums karot. Tā tas nav. Bet, protams, ka mēs turpināsim sniegt Ukrainai maksimālu atbalstu, un mēs turpināsim šīs te ekonomiskās sankcijas, kuras, nu, tuvojoties Putina leksikai, es drīzāk sauktu par finansu operāciju, jo karš jau arī nav, ir militāra operācija. Un es domāju, ka, ja Krievija šo karu nepārtrauks, tā rezultātā viņa ļoti drīz atradīsies situācijā kaut kur starp Venecijālu un Ziemeļu Koreju. Tāda būs situācija. Par sabiedroto klātbūtni atbalstu arī vēl vaicājot, cik ir daudz runa par pastāvīgās klātbūtnes palielināšanu, cik par rotāciju vai tur kaut kādu principu maiņa vai apjomu maiņa tiek apspriesta, diskutēta par protams, protams, mēs par to runājam, bet tas nav vienīgais. Mūsu uzdevums nav šeit tikai iegūt papildus karavīrus. Latvijā 100 vairāk vai 100 mazāk ar mūsu bruņoto spēku spējām, tas vairs liela atšķirība nerada. Mēs paši diezgan daudz ko varam izdarīt. Mūsu uzdevums ir dabūt papildus tehnoloģijas, pretgaisa aizsardzību, krasta aizsardzību, lielākas ugunsjaudas un finansu militāro palīdzību arī mūsu armijas nostiprināšanai. Un, protams, tur nāk virkne lieta, kas varbūt vienkāršiem cilvēkiem nav tik interesants, bet tas attiecās gan uz NATO plānošanu, gan uz sadarbību. Tas ir tas, ko mēs diskutējam un šodien runāsim gan ar Stoltenbergu, gan ar Trudeau, gan ar visiem pārējiem. Runājot par situāciju pašā Ukrainā, pēdējās trīs dienās ļoti daudz nāks runāt par humānajiem koridoriem, kas tiek veidot, lai cilvēki varētu pamest kara darbības zonas, un tad nāk ziņas par to, ka tie tiek apšaudīti, par to, ka ceļš izrādījies ir mīnēts, par to, ka humānie koridori, ko Krievija sola nodrošināt, ved uz Krieviju vai uz Baltkrieviju, bet nevis tur, kur kara bēgļi patiešām vēlas nonākt. Dzirdot visas šīs ziņas, uz kādām pārdomām jūs tas vedina? Pirmais secinājums ir, ka Krievijas domāšana un Krievijas armija ir tāda pati, kā tas bija padomju laikā, tikai varbūt tās ar papildus make-upu virsū, kuru mēs redzam, kurš ļoti ātri lobās nost. Un šis piedāvājums par humānajiem koridoriem, kas ved piemēram uz Krieviju un uz Baltkrieviju, nu, tas ir salīdzināms ar tādu Golgātas ceļu, kur vienkārši pirmām kārtām šie cilvēki tiks apdraudēti, otrām kārtām viņi tiks masīvi izmantot Krievijas propagandā, parādot, ka lūk, Ukraiņi tagad bēg pie mums no tiem nacistiem, kurus mēs apkarojam Ukrainā. Tā kā, protams, ka šāda
tipa piedāvājumi. Nu, viņi ir baltiem diegiem šūt, un jebkurš, kurš pazīst Krieviju, uz tādiem parakstīties nevar. Mm. Nu, jā, ņemot vairāk arī to, ka tiešām šī propagandas mašīna ir ārkārtīgi spēcīga, jau arī pašu laikā, mēs zinām, dažādas informācijas pusēs. Par mūsu pašu vēl aizsardzību, vēl domājot par zemesardzi, ir ārkārtīgi daudz izskanējis pirmajā kara nedēļā, kad cilvēki tiešām aktīvi arī piesakās, arī aicinājumi tajā skaitā rekrutējot. Vai par šo jums ir kas vairāk zināms, kāda ir pašlaik dinamika attiecībā uz iespējas? Protams, ka man ir zināms. Man par to ziņo katru dienu, un es varētu pateikt paldies aktīvajiem Latvijas pilsoņiem, jo 10 dienu laikā mums zemesardzē ir iestājušies aptuveni tikpat daudz pieteikušies, teiksim tā, tikpat daudz cilvēku, cik pagājušā gada laikā, visa gada laikā. Un es gribētu arī aicināt turpināt šo stāšanos, jo ir, protams, viegli runāt, ka, nu, ziniet, ja mums kāds uzbruks, mēs katrs ņemsim ierocis rokās, bet, mīļie draugi, ja jūs nebūsiet sagatavoti, jūs nesapratīsiet, kas ir jādara, mēs jums ierocis nedosim. Tā kā iestājieties zemesardzē, tas neuzliek jums par uzdevumu piedalīties visās mācībās un tērēt visu savu brīvo laiku, bet iegūt minimālās iemaņas caur zemesardzi ir labākais solis. Stājieties zemesardzē. Sarunas noslēgumā vēl atgriežoties pie Ukrainas, NATO uzsver, ka operatīvi reaģē, protams, uz visiem aktuālajiem draudiem. Iepriekš arī ASV izlūkdienesta informācija liecināja par to, ka tiešām tiks sākts uzbrukums, ka Krievija izraisīs karu, kam daudz negribēja ticēt. No šobrīd publiski atklājumās informācijas. Vai varat iezīmēt, kas tālāk ir sagaidāms Ukrainā? Nu, redzot, ka Krievijai ir ļoti liels problēmas gan ar apgādi, gan ar loģistiku, īsti sakot tā pati padomju armija, es domāju, ka, diemžēl, viņi ies klasisko Krievijas domāšanas ceļu, proti bombardēs vairāk civilos objektus, mēģinās terorizēt Ukrainas iedzīvotājus, mēģinās ieņemt Kievu un pataisīt Kievu par tādu 45. Gadu Berlīnu, kur var tad uzvilkt karogu un pateikt, redziet, mēs šeit visus šos te nacionalistus un nacistus esam iznīcinājuši, nu, lai pamēģina. Vēl viņi var mēģināt, protams, nošķelt šo te Ukrainas armijas daļu, kas ir pie Donbasa pašlaik, jo notiek, lai arī lēna, bet virzīšanās Krievijas armijai uz ziemeļiem pie Zaporožjas. Un, protams, kad ir viņiem arī cerība tikt Odesā, tā kā tie ir tie galvenie virzieni. Jebkurā gadījumā mums ir jāizdara viss no rietumu, no Eiropas puses, lai palīdzētu Ukrainas armijai turēties, jo motivācija Ukraiņiem aizsargāt savas ģimenes un dzimteni ir ļoti liela. Un viņi to